Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi. Lielais hokejs ir beidzies, bet sākās mazais basketbols. Pa mazo basketbolu es saukšu sieviešu basketbolu, lai neapvienojas sievietes. Un uz sarunas aicinājis vienu no treneriem, Mārtiņu Zībertu. Sveiks, Mārtiņ. Sveiks, Al. Ilgi neesam redzējušies. Sieviešu basketbols Latvijā nekad nav bijis populārs. Nē, bija tad uļas laikā, kad 20 reizes to cik vindēja. Tad vēl un arī skatītāji baigi nenāca. Un arī toreiz baigi skatītāji. Nu šobrīd, ja skatītāji nezin, tad no 15. jūnija sāksies Eiropas čempionāts, no kuriem 5 labākās atlasīsies uz olimpiskām spēlēm Parīzē. Un tad, ja jūs izcīnīsiet ceļa zīmi, tad gan jums nāks un viss prasīs. Mārtiņ, jo kā jūs to sasniedzat? Ja Francija būs piecniekā, tad 6. Nu jā, tad 6, es zinu. Tas arī basketbolā mums vīriešiem arī vienā grupā tad ar Franciju, bet tas mums neko nedod. Labāk viņi būtu citā grupā, un tad, kad mēs būtu tikuši tajā ceturtdaļa finālā, un tad tā Francija būtu mums palīdzējis. Tagad tieši otrādāk Francija sitīs mums ārā kaut gan. Nu labi, tas ir cits jautājums. Nu ko, pirmais jautājums es gribētu teikt, nu jūs esat salasījuši, tāpat kā hokejā salasījuši superstar treners. Jā, un es tur arī biju kaut kad klāt visā tajā procesā, es atceros, kad pagājušā Mārtiņa Gulba bija tā kā nu, neveiksms, jā, tad es saprotu, kad atnāca jaunā vadība un tomēr uzstādījumu lika, kad jāstrādā vislabākajiem. Pagājis ir laiks, kā jūs trīs galvenie tādi treneri, kur ir katrs trenējs izlas visos savos laikos, klubus, tā tālāk. Kā jums ir sadarboties kopā? Tas ir Gundars Vētra, tas ir Ainārs Zvigzdiņš. Vēl ir ceturtais arī galvenais treneris. Nu jā, bet nu, viņš mazāk, Rožlab, Matīs, jā, viņš tā ir, mazāk, ir. Es domāju, tāds mazāk populārs, es domāju, treneris ārzemēs. Bet es domāju, ka tas arī tāpat kā vīrieši izlasē ir asistenti, visi galvenie treneri. Nu labi, bet viņi jau nav, viņi tomēr ir Bianchi, tas tomēr ir viņš cits līmenis, Eirolīga. Un es domāju, ka mēs ļoti, ļoti labi sastrādājamies un kvalifikācijas ciklus jau to pierādīja, jo katram ir pieredze, mēs kaut kādas inianses varam pateikt no savas pieredzes, gan Ainārs, gan es, tāpat Matīs, mēs visi esam iesaistīti, jo Gundars ir tāds sistēmas treners, noteikti, kur ir noteikts, tāpat kā spēlētājiem ir rāmis un ir arī tajā rāmī, mēs varam izpausties. Teiksim, nākt ar idejām un galvenais jau ir vienmēr, kas mums izdevās īpaši kvalifikācijā, ka mēs prātām atrast tos pareizos risinājumus spēles laikā. Jo visās, nu izņemot varbūt otro spēli, kas bija mājās ar Zviedriju, pirmajā tajā ciklā, visās trijās pārējās spēlēs mums spēles laikā nācās atspēlēties un mainīt pieņemt to spēles taktik, ja? Gaitu. Jā, un līdz šim ir izdevies un cerams, ka izdosies arī atrast Eiropas čempionātā pareizos risinājumus. Nē, tu labi lietu pateici, ka viss kad nu, Gundars iedod iespējas visiem izteikties, zinot Aināru. Ainārs, nu, manuprāt, viens no labākajiem ir tādiem asistentiem. Ja? Nu, viņš jau gan sasniedz kā galvenais treners, bet viņam tā nestandarta pieeja tādām. Nu, viņš ir, kā Krievs saka, razrušiķeļ. Viņš tā māka to atrast vājās vietas komandām. Tas tā strādā vai kā? Teiksim, tā viņa pozīcija tagad. Kas ar scouting nodarbojas? Viņš, tu? Vai Rožlab, kas nodarbojas? Ar skautingu vairāk es un Matīs nodarbojamies. Matīs vairāk tā kā spēlētājs individuālās lietas analizēs, vairāk tā kā taktiskās lietas. Tad es sūtu visu to materiālu Gundaram, nu, visiem treneriem, un tad Gundars izvēlās epizodes, kuras no tām rādīt tālāk komandai, un tad jau tālāk pa komandas taktiskām lietām Gundars pasniedz to lietu, nu, un mēs pārunājam, kuras lietas katrs ieraudzīja, kur varētu būt tā vājā vieta, tāpat kā atceros, ka mēs spēlējām savā starpā, tev vienmēr patik uzbrukt kādam vienam vājam punktam pretinieku komandā un varēja spēlēt kaut vai 100 reizes ragus, ja zināja, kad tas var strādāt. Tāpatās jau līdzīgi arī mēs meklējam tās vājās vietas. Un katrs... Tas jau visi NBA tā dara. Visi NBA tā strādā, kā atrod vienu, kas nemāk spēlēt aizsardzībā, un viss bums iet caur viņu. Nu, tieši tā. Es gribētu par to
klimatu vairāk runāt, jo es saprotu, tur bija, atceros, bija kaut kādas problēmas ar vienu treneru, vienam trenerim, spēlētājiem otram. Kā tagad situācija? Kā mikroklimats? Tas ir tā kā, Gundars tā kā mikroklimata atbild? Jā, ļoti, man liekas, ka ir ļoti labs un perfekts, un Gundars runā tā teiksim, līdera paudze, kas šobrīd ir izlasē, ir viņa vecākās meitas vienaudzes, un viņš zina no bērnu dienām, kad mēs spēlējām jaunatas līgā. Tu jau U20, viņš tev bija pat bija konsultants, jā, vai bet, kas viņš bet bija? Viņa meita spēlēja kolibrī pie manis, sākot teiksim, no pašas pirmās grupiņas līdz aizbrauc uz Ameriku tajā vecumā. Un viss, Anete, Ieva, Karlīna, viss viņas spēlēja tā kā pretinieku komandās un kopā jauniešu izlases spēlēja, jo Laura spēlēja pie manis gan U16, gan U18 izlasē. Kāds ir vispār Latvijas sieviešu līmenis šobrīd, es domāju, tieši jaunatnes līmenis? Nu, nāk tie talanti vai tomēr tā pasausāk ir? Nu, es domāju, ka jaunatnes līga visas trīs vecumu grupas mums ir A divīzijā. Čaļi nevar palepoties. Jā, un stabili. Nu, līdz šim nav bijis tādā pēdējos gados, ka mēs spēlējam 13-16, kur ir izdzīvošanas tās spēles. Tā kā ir tā sistēma strādā? Jo. Nu, es domāju, ka svarīgi ir lieta, ka pēc tādas jaunatnes, un tur es redzu arī tikai vienu studentu basketbolu, kas mums jādzīvina. Es domāju, labākais piemērs RSU bija tagad, kas šī sezonā spēlējot tikai ar studentiem, ar skolniecēm, varēja būt konkurētspējīga komanda Latvijas līgā. Nu, es domāju, tā kā mums ir tie talanti. Ka vajag šos te talantus tikai dot viņiem nākošo izaugsmes soli pēc jaunatnes līgas. Redz, Elīna Babkina paziņoja, ka vairāk nespēlēs. Ir meitenes, kuras var aizvietot nu, pēc talanta, vai ir tomēr savādāks spēlētājs? Nu, noteikti, ka savādāks Elīna. Bet līmeņa ziņā. Bija īpaša un ārējā līnijā nu, mums noteikti, ka nav tik stipras, bet nu, noteikti, ka mēs pārbūvējam to spēli. Mums tagad ir viena īstā, teiksim, tīrā saspēles vadītāja Ilze Jēkabsone, un tad ir četri kombo. Jā, kura katrā spēlē, nu noteikti mēs skatīsimies pretinieku vājākos aizsargus, kuras ir tā ar no mazām ievadu uzbrukumu, un tāpat tās noteikti, kad mums viss sadarbības ir gatavs, lai mums varētu centra spēlētājs iesākt kombinācijas, un mēģināsim tādu Draymond Green variantu tā spēlēt. Nu tās jau ir parādījis, kad var tādu spēlēt arī, un tas strādā. Nu jā, nu tā kā Golden State. Nu Stenberg jau jums ir vispār godīgi sakot, nu es tādu tipu basketbolistu Latvijā neatceros, kas dara visu. Viņi var vien pat atrisināt jautājumu pēc būtības. Nu, spēles likteni. Nu jā, nu viņi tāpēc vēl bija kvalifikācijas ciklu rezultatīvākā spēlētāja un īsta komandas līdera, kas izdarīja visu, lai komanda izcīnītu katrā spēlē uzvaru. Es atceros, ka tev bija ar viņu, ka tu biji galvenais treneris, bišķi problēmas bija, ja? Vai kas tur bija, vai nu, ka tu trenēji? Vai... Tā jau ir pagātne. Nē, es saku, tā ir pagātne, bet kas pamainījies ir tas, kad viņa... Nu, viņa tomēr tā kā, nu meitenes ir meitenes, zini, viņa šodien tā, rītā tā, nevar saprast kā, ja? Bet viņas tā kā saprot to savu mērķi un tādu? Nē, nu visiem mums ir viens mērķis sasniegt maksimālo rezultātu, un dēļ šī mērķa mēs arī strādājam profesionāli gan treneru kolektīvs, tā kā tu jau iesāk visi ir piesaistīti visi labākie spēki, lai un tāpat arī no spēlētāju puses ir piesaistīt kas šobrīd un ir pat Kiti atteicās no VNBA, ja? Nu jā, nu... Kā tu to vērtē vispār? Nu, viņai bija iespējas tur parādīt sev, vai tomēr tur bija tā 50-50?
Nu, es domāju, ka tev var būt būs iespēja aicināt Kiti. Nē, es tā domāju no tādu viedokļa. Kāpēc viņi tā kā patriotiski to? Jo es domāju, kad tur arī bija iespējas no viņas kluba, Eiropas kluba, Boloņas, kur viņai ir līgums ar uz nākošo gadu. Vēl ir viņa, jā? Skaidrs. Es to nezināju tādu neāns, vienkārši tas bija tā. Tāpēc arī viņa, nu labi, pa izredzēm, sāksim runāt, nu kā tā, mēs jau te bišķi ierunājamies, ir tāpat kā Basīti, ir Spānija un Francija, ja, un Serbija, ja, un ir vispārējie, ja. Tāpat arī ir vīriešu basketbolā, nu vairāk vai mazāk, nu pēc spēka samērā. Nu vēl Beļģija pēdējos gados, kamēr Messermani, kamēr ir tur tās, arī būs visas stiprākās meitenes, vai VNB arī kāds, kas tomēr neatrāk. Francijai, tā kā Johannes un Gabi Williams, kas ir naturalizētā, tā kā raksta, ka nebūs, bet nu, to mēs noteikti tikai galīgajā pieteikumā. Nu, jums Francija vairāk vai mazāk var tikai palīdzēt, nevis norakstīt. Nu, Francija, mēs jau tiksim, tad jau tas būs ceturdaļ fināla top 8, un tad jau domāsim par Franciju. Mums šobrīd Spānija, Grieķija, Melnkalna. Ok, sāksim, nu labi, Spānija ir favorīts, ok, tur kā aizies, tā aizies, bet pa tām divām komandām, cik viņas ir Melnkalna, cik viņas ir stipras un ļoti, teiksim, nu, iesim gan, ir Spānija, Spānija mums ir pirmā spēle, otrā spēle ir Grieķija un Melnkalna. Grieķija, kas ir sapārotā. Jātiek ir trīniekā, lai vispār tālāk ceturtā vieta ja grupā esi pirmais, tad tu tiec uzreiz ceturtdaļ finālā, otrā, trešā spēlē krustu ar otru grupu par tikšanu no ceturtdaļ finālā. Un Grieķija noteikti divas ļoti izteikti stipras centra spēlētājs, tavam draugam Fasulasam meita. Fasulasam meita? Jā, ar ko tev noteikti sanāca Eiropas čempionātos galvenie. Vienām toču mēs zaudējām, to es atceros visi. Viņi arī priecājās par to, jā. Ir talantīga meitene? Jā, nu un ļoti progresējis tieši Spānijā, spēlējot pēdējos gados palikus ātrāk. Viņa ja bija iepriekš tāda ap 1,90 m. Ir, bet nu noteikti šodien ātra un ar centra spēlētāju kustībām tāda, kas var apspēlēt modernām, grozi. Jā, nu diezgan labi. Un tāda ļoti enerģiska spēlētāja Spanu, kas ar spēlē stabīli Eirolīgā tagad un būs Anetes komandas biedreni Buržā nākošā sezonā, kas arī ir augstu kotējās, teiksim, no Eiropas spēlētājām. Un tad ir virkne mazās spēlētājas, ko es esmu pats Grieķijā trenējis pēdējās divas sezonas. Un noteikti papildinājums, kas tagad mums ir izpēta no NCAA. Līdzīgi kā mums, daudz diezgan meitenes brauc uz NCAA. Un divas spēlētājas ir no NCAA. Un vienu šogad pat draftēja, kas piedalījās Vašingtonas nometnē. Cineke, tā kā nu, nopienas spēks. Melnā tā kā spēlētāja Adedakumpo krāsā tikai mazā spēlētāja, kas noteikti būs jādomā, kā mēs tiekam ar viņām galā. Tā kā, nu, un Melnkalna? Melnkalna šobrīd grūti saprast ir pazudusi, kur no naturalizētām centra spēlētājiem spēlēs, jo viņi iesāka ciklu ar spēlēm pret Serbiju, ar naturalizēto vienu spēlētāju, un pēc tam spēlēja ar tādām mazo valstu komandām Kipra, Malta, Luksemburga, tādas spēles bez šīs te centra spēlētājas. Tagad pirms viņa bijusi? Tagad mēs gaidam spēli šodien rīt ar Sloveniju, lai saprastu, kādā sastāvā viņa būs.
Ā, nu skaidrs, tā kā jums var vēl lielais nezināmais. Nu, Melnkalna arī ir trešā spēle pēc brīvdienas, tā kā būs pirmās divas spēles bijušas. Principā viss izšķirsies, nu, ja pirmos divus zaudē, nu, nosacīt teorētiski, tad tā būs izšķiroša pa spēli tālāk, ja? Nu, pēc būs. Tas varbūt nav nemaz tak slikt, ka pirmā dienā viss izšķirās. Nu, zin kā, ar to pretinieku labāk izspēlēt ar stipro sākumā, ja? Spāli. Nu, noteikti, noteikti, jo iepriekšējā čempionātā mums bija tā, kad pirmā bija tā, kas bija izšķirošā spēle 19. Gadā. Visiem stresiņš, jā. Pret Lielbritāniju, kur zaudē, un pēc tam jau mēs pat 3 punktiem vai 4 zaudējām Spānijai, kas varbūt, ja būtu pirmā dienā bijusi spēle, būtu daudz uzreiz, pēc tam tas viss varbūt būtu pagriezies savādāk. Es domāju, ka kalendārs ir ļoti, ļoti, ļoti labs. Here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Ok, par sastāvu runājot, kāds stils jums būs? Kādi jūs Golden State vai kādi? Es, nu, zin kā, Gunters jau viņš strādāja, viņš jau diezgan tāds, nu, viņam klasiskais uzbrukums un viss tā. Jūs kaut ko tā spēlēsiet ātri vai zone pressing vai kaut kādas tur... taktiskie jauninājumi? Nu, ir noteikti izteikts. Mums ir di Anet un Kiti noteikti ir uzbrukuma līderis. Un pārējām ir, teiksim, kaut kādas stiprās puses, kuras mēs cenšamies arī izmantot gan veidojot kombinācijas un gan radot situācijas labam metienam, labam caurgājienam un teiksim, tur kati vilkatēt jau spēlēs parādījis, kad ļoti labs caurgājiens ir, kas mums ir labas metējas. Nu, jācenšās katrai, kā tas izdevās kvalifikācijā, atrast tās stiprās puses, kur viņi var izpausties. Bet nu, tas, es domāju, tas galvenais ierocis noteikti, ka būs tā nepiekāpīga aizsardzība, jo tie raksturi un cīņas sparts ir ļoti, ļoti augstā līmenī. Un es domāju, ka tas bija arī tie vieni no galvenajiem momentiem, kāpēc izdevās tā veiksmīgā kvalifikācija. Latvijas basketbola savienība ir uzlikusi jums kaut kādu plānu, vai jūs braucat vienkārši tur, kad, nu, kā nospēlēs, tā nospēlēs? Vai tomēr ir mērķis tikt uz... Kāpēc es to saku, piemēram, hokejisti jau nebrauc izcīnīt bronzas medaļas? Amiezis, piemēram, pateica, ka es braucu tikai pēc zelta. Pēc kā brauc Latvijas sieviešu basketbola izlase? Pēc uzvaras katrā spēlē. Vai, tāpēc šitas ir Latvijas atbilde. Jābrauc pēc medaļām. Tad, kad tu teiksiet, ka medaļas, tad arī būs tās medaļas. Nu, ja mēs sasniegsim to pirmo mērķi, uzvaru katrā spēlē, mums tad būs zelts. Tad arī būs cits, jā. Ok, tu jau, kā sakt, nu, Latvijas sieviešu izlases vienīgā komanda, kas, nu, es domāju, vasaras sporta spēlēs, kur ir tikus olimpiskās spēlēs, jā, tagad ir otra iespēja. Nu, čaļiem ir baigi grūtais ceļš ejams. Tur arī vēl visādi var būt tur to konkurences milzīgāk un mazāk komanda. Šeit, Eiropā, 16 komandas un 5 nieks braucas. Tas ir tomēr, nu, tā ir viena spēle. Tas nav tā kā vīriešiem. Nu, līdz astotniekam un vienas. Jā, un tad ir viena spēle. Nu, tas ir, nu, daudzreiz tuvāk nekā. Tas bija kādreiz vecā sistēma. Tagad veco sistēma ir vispār vīriešiem. Es nesapratu, ko viņi uztaisīšu tur kišmišu tādu, kad pretīgi, bet, gudīgi sakot, pat nezinu, kā, ar ko viņš sākas, ko viņš beigsies. Bet, nu, mēs iekšēnē esam ar Edī, kurš Eglīt, kurš ir menedžers jau, man liekas, jau 15 gadus, jau gandrīz no olimpiādas laikiem, jau sākot no tiem laikiem runājuši, ka noteikti tā sistēma sieviešu basketbolā nežēlīga. Un mēs kā, nezinu, federācija, kā treneri, kā jebkur, būtu laimīgāk, ja būtu tā sistēma līdzīga kā hokejā, ka tev ir iespēja katru gadu spēlēt, jā, nu, jā, sievietēm spēlēt jo piemēram, nu, ja ir tā kā iepriekšējā reizē netiec uz Eiropas čempionātu, tev sanāk 4 gadus, tu nevar piedalīties nevienā lielā formā.
Jā, nu tām izlasēm, kurām kaut kas notiek nejauši. Nu jā, traumēts, nu tev var kaut kādu viena trauma, tev uz to turnīnu kvalifikāciju uz vienu spēli, tev kaut kas notiek tanī procesā, jo tas arī, nu tā kā hokejs, tiem piemēram, nu vienu gadu kāds ir traumēts vēl kaut ko, bet nu nākošā gadā tev ir atkal iespēja atkal spēlēt ar labākajiem. Nu ko pārēsim no Eiropas čempionātu uz mūsu lietām? Jo godīgi saka, kā tu vērtē šobrīd situāciju Latvijas sieviešu basketbolā, nu kopumā, kas notiek Latvijas basketbolā sieviešu? Vīriešu basketbols ir, nu, man liekas, zemāko punktu sasniedzis, nu visā LBL vēsturē, es tā teikšu, nu tik zem nekad, nu tik tāds zems līmenis sen nav bijis, ja. Kā lietas iet sieviešu basketbolā? Protams, ļoti slikti, ka nebija mums TTT vairāk nevienā ne Eirokausā, ne Eirolīgā iepriekšējā sezonā, kas tomēr nu, dod neatsverams pieredzi jebkuram un principā tās visas spēlētājas, kas šobrīd jau ir izlasē, ir izgājušas, sākušas jaunatnē, jau viņas jau tās visas talantīgākās, jau tos pirmo starptautisko pieredzi ieguvu caur TTT komandu un tad viņas arī ir gatavs aizbraukt, jo šogad mums bija arī vairāk apdedzināšanās gadījumi, kur aizbrauc uz Spāniju, netiek pie spēlēšanas jau pavisam jaunā vecumā līdz 20 gadiem un atbrauc atpakaļ. Jau, nu, tā kā noteikti tā ir viena lieta. Nu, labais piemērs, es domāju, bija RSU, kur, un es domāju, nu tanī virzienā ir jāvirzās, ka jābūt vēl vairākām visos studentu komandām. Mētens iet mācīties un paralēli spēlē. Tieši tā, izglītība kopā ar basketbolu, es domāju, tas ir, jo tas nodrošina profesionālus treniņu apstākļus, un ja tā spēlētāji tiešām viņi būs ieguvusi pēc 4 gadiem izglītību, plus viņi būs nodarbojusies ar savu mīļo spēli, basketbolu, kas patīk, un pēc tam jau ir ceļš, ja tu vari profesionāli nopelnīt vairāk basketbolā, tu ej spēlē basketbolu, ja tev tās dotības ir, ja nē, tev ir izglītība, un tu vari hobī veidā arī noteikti pēc tam savien noteiksim, dienā strādāt, un vakarā tu vari turpināt spēlēt, bet saglabāsies daudz vairāk meiteņu, kas nodarbojās ar basketbolu. Tad par kādu modelu tu esi? Ir viens superklubs TTT vai ir 4 augstas skolas, kuras spēlē savā starpā? Par kādu modelu tu esi? Nu, es domāju, ka ir viens klubs, kas spēlē starptautiski, un pārējās ir studenti. Nu, tad jau ir jābūt lielai naudai apakšā, pēc būtības, kas mums Latvijā diezgan problemātiski nodrošināt. Nu, nosacīt, tas ir nosacīt. Tas starptautiskais, bet nu tā Baltijas līga, cik viņi stipri vai nestipri? Nu, tas noteikti labi, ka bija kopā tas projekts vēl joprojām. Ar lietuviešiem un noteikti tas bija risinājums šī sezonā, kad bija vismaz šīs spēles un es domāju, tām studentu komandām, lielai lietuviešiem ar vairāk studentu universitātes komandas spēlē līgā. A Igaunija, kas notiek? Tur nekad nav bijis sieviešu basketbols. Nu, Igaunija arī balstās uz augstskolām. Jā, no Dentis universitāte, Tartu, tāpat tās ir, jā, nu, bet viņiem tas apakšējā piramīda nav tik daudzpusīgi, kas dod to spēlētājs komandā. Redz, par sieviešu basketbolu vajag, nu, kā saka, nebēdāties, jo, kā tu saki, mēs jaunieši izlases visi topā, tas nozīmē, ka, nu, ka tur talanti ir, ka ne, nu, otras puses jāatrod tā otra puse, kur viņam pēc tam jaunieši izlasēm, piemēram, nu, spēlēt. Ja? Ārzemes tas nav risinājums, tāpēc, ka tur labākās ņem, tad jātaisi vietējais kaut kāds tāds, nu, lai tām meitenēm būtu iespējas. Nu, tā es redzu, ja, to modelu. Nu, noteikti tām pašām spējīgākām, Ir iespējas ārzemēs, bet arī viena lieta noteikti, kas sieviešu basketbolā, ka mums nav tāda ietekmīga aģenta.
sieviešu jeb vienu. Kā, nu, Kalnītis, mums tagad nu, aģenti tādi. Tas ir vīriešu basketbolā. Nu, tad lai pārkvalificējās. Nē, nu, ir teiksim, tarši spēlētājs ir latviešu aģentiem, ir Aivim Ušackim. Ja tagad Bērziņš cenšas, Mārtiņš, jā, jā, Mārtiņam ir visvairāk sieviešu spēlētājs, bet nu, lielas cerības es saistu, ja izdosies Elīnai šis te ārots, un ja viņa izdosies Babkinai. Viņa tiešām grib tajā pa to līniju iet? Jā. Okay, es domāju, ka viņa ir ļoti, ļoti, ļoti spējīga šinī, jo tik, teiksim, zinošu, kas notiek viss kaut kur apkārt, kā viņa man bija tikai Elīna un Binta Dramē, kas spēlēja TTT no Zviedrijas. Zinā, jā, jo viņas tie sakari un tas komunikācija ir izcila, un es domāju, kad ja viņai tas izdosies, un kad nākotnē tas varētu būt ļoti liels pienesums mūsu teiksim, sieviešu basketbola sistēmai, ja būtu ietekmīgs vietējais aģents, kas mācātu veidot karjeru un pareizajos klubos ielikt, lai pat repītēm attīstītos ārzemē. Nu, labākais piemērs, es domāju, kas pēdējāk ir, kā Ketī Vihmanē aizbraucot uz Vāciju. Es domāju, ka tā līga ir viena no tādām līgām, kur arī Matīs nākošu gadu būs, kur noteikti ir daudz ārzemnieces komandās. Pat deviņas. Jā. Neskatās uz nacionalitāti. Tas pats, kas vīriešu basketbolā. Ļoti nacionalitāti un tādā veidā. Un ļoti, ļoti līdzīgs līmenis. Un es domāju, Vācija ieguva arī 26. Gadā iespējas rīkot pasaules čempionātu sievietēm. Es domāju, ka tur tikai tā sistēma attīstīsies. Un es domāju, ka Ketī noteikti šinī gadā ir daudz progresējis un ka būs jau Zviedrijas spēlē. Viņi parādīja, kad ir pilntiesīgi izlases spēlētāji. Un es domāju, ka palīdzēs Eiropas čempionātā arī. Kopā par skaistu spēli. Labākie koeficienti. Un izdevīgāks kombinētās likmes. William Hill LV. Ok, pārēsim vēlreiz pie mūsu lietām, jaunatnes lietām. Tu esi arī treneru komisijā iekšā, jā, tur tu esi par apmierināts, kā virzās Latvijas jaunatnes basketbols kopumā? Nu, mēs nosacīti ilgu laiku, praktiski runājam par vienu un to pašu, par agro specializāciju, par daudzajām spēlēm un par šīm te lietām, bet nu, tāda īsta sistēma mums nav ieviest, kā to kontrolēt, jo es domāju, nu, ka mūsdien es jau, teiksim, es par to runājis, ka mums jāskatās kaut kādas aplikācijas arī, kā var uzskaitīt visas šīs te lietas, cik spēles, kur ir spēlējis, kā var tādu autonomu dienas grāmatu nosacīt, ko arī treneris redz, kur audzēknis ir darījis, kā viņš jūtās. Teiksim, izlasē mums Ivars noteikti sūta anketes visu laiku, katru dienu gandrīz spēlētājiem, kur viņas elektroniski ātri atbild, un mums veidojās tā bilde, kādā mēs esam kondīcijā. Es domāju, ka katram trenerim noteikti jaunatnē vajadzētu būt tā un saprast, varbūt, kurā brīdī sportists ir pārguris, slikti jūtās, un tas arī palīdzētu novērst tās traumas, kas mums varbūt ir pa daudz, jo daudz, kas nāk no tās, kad ir pārslodzis skolā, tur, daudz spēles, viss kaut kas, vāja fiziskā sagatavotība, par ko vienmēr pēc čempionāta. Kāpēc ir vāja fiziskā sagatavotība? Tu esi treneris ilgas gadus. Kur ir tā problēma? Kāpēc treneri nestrādā par fizisko sagatavotību? Kāpēc viņi visu to specializāciju liek, visu uzsvaru? Nu, es domāju, kad daļa ir tas, kad ir tās spēles, kad tev, nezinu, ir tur superlīga spēle, tāda spēle, kad daži brīžiem, nezinu, es šodien nebūšu, bet varbūt aizgāju uz kaut kādu skolas spēli, vēl kaut kur vēl, un nu, noteikti, kad katrai grupai, grūti ir piesaistīt, varbūt, fiziskās sagatavotības treneri.
un varbūt basketbola teiksim, trenerim pietrūks tās zināšanas arī, lai varētu novadīt visu tas, kas būtu šobrīd moderni zināt basketbolā un arī to pašu fizisko sagatavotību, jo fizikā sagatavotība noteikti skatoties, ko dara, vienalga, ko darīja Ēriks, kas hokeja izlasē bija, ar ko mēs kopā sākām un kur es teiksim, piesaistīju Gundaram, kur mēs aizbraucām uz pirmām ārzemēm, uz Vladivostoku un visas tās lietas, kā viņš, nu noteikti es to nevarētu izdarīt, ja man būtu un tās zināšanas ir milzīgas, kas fiziskā sagatavotībā nāk, tāpat Ivars, ko es, jā, nu to treneris noteikti nē, bet tādi būtu jāsagatavo uz vietas, lai ir vismaz viens tāds treneris sporta skolā, un kad visas grupas ir noteikti saplānotas kurās dienā. Tas ir reāli. Plus noteikti, ko es pētīju, nu ir jābūt, kad katrs no šiem te sportistiem var būt arī pats sev treneris. Nu, redz, es saprotu, ka tu gulbenē es pastrādājos ja, un izvēlu šādu grāmatu, ja, jauno basketbola spēlta attīstības vadlīnijas un tādā veidā. Ja. Godīgi sakot, nu, es jau arī, nu, kā saka, līdz 2003. Diezgan aktīvi strādāju, pēc tam paņēmu garu atvaļinājumu, tāds atjaunu atkal skolu. Nu, tieši, ko es redzu, kā vispār var samainīt Latvijā to domāšanu, tiešām tiem treneriem, kad tās spēles nav galvenais, ka tomēr ir galvenais šo jauno basketbolu attīstīt. Kas ir jāizmaina, lai viņi to domāšanu izmainītu? Vai tas nav iespējams vairāk? Nu, es domāju, es turēšu visu sīkšu, lai tev izdodās atkal. Un es domāju, es jau neņemšu, es tikai par šerpazu ņemšu. Tikai ar labiem piemēriem. Es 2003. Pazūtu visu un viss beidzās. Tikai ar labiem piemēriem, jo cita ceļas, kāpēc noticēs, kāpēc tas ir labāk nekā tā. Jo es domāju, redzot, ka tā komanda spēlē un tā komandā rodās spēlētāji, nu nāks tie, kas gribēs. Tie nāks pie tevis, pie Kristapa, pie visiem treneriem, nu nāks un skatīsies, lūks iespēju skatīties, un kāpēc tas notiek. Nu ko, saruna iet uz beigām, bet vienu jautājumu es tomēr tev gribētu. Tu esi vairāk sieviešu treneris kā vīriešu pēc būtības. Nu, pēdējos noteikti. Es gribētu tomēr nokomentēt vienu lietu attiecībā par šo skandālu Jūrmalā, par Štelmachu. Ja? Kā tu vispār vērtē? Tas ir normāli, kad tādas lietas notiek? Un vai tas kādreiz tā notika? Un kā cilvēks skatījās uz to? Kāda tava ir attieksme pēc visu šito? Vai tas vispār ir burbulis, kurš nekad nav bijis? Varbūt, nu, kas... Vai vispār to tēmu vajadzēja pacelt vai nevajadzēja? Pirmais jau noteikti, es domāju, kad bija treneru komisijā, kad bija tas manējais bija, vienmēr es uzreiz teicu, ka tas ir vajadzīgs. Pirmais ko es gan čatā uzrakstīju, gan arī, kā Andris pats redz to situācijas risināju. Jo, nu, es domāju, nu, mēs daudz ko nezinām. Mēs tikai publisko, kas ir. Delft tur uzrakst, tas tur uzrakst. Jo es ar Andresu bijis kā jauniešu izlases, un viņš teiksim, nāca, zinot, ka viņš ir U18, viņš bija gan sabraukuma posma treniņos. Nu, viņu pazinu kā ļoti, ļoti azartisku, ļoti tā, zinot, teiksim, zināšanu uzsūcošu, kas interesējās, gan treneri, kurš gribēja izglītoties. Ja, bet kas notika ārpus basketbola? Bet tā praksa tāda ir vispār? Tāda praksa Latvijas ir. Es sieviešu basketbola nekad neesmu strādājis, bet man meita aug, un es domāju, ja tur tie vecāki bija tā uzkurinājušies un sūdzējās un tā tālāk, nu, to jautājumu jau vajadzēja uzreiz nogriezt. Noteikti, ka tas, ja tas kaut kas tāds tiešām bija, nu, tad tas bija jārisina tajā brīdī. Un tagad basketbols ir zaudētājs pēc būtības.
vajadzības. Nu, noteikti, noteikti. Mēs redzam, ka, piemēram, Savienība vispār, kas saka, nelikās neziņas, tad, kad aizgāja tas publiski apsties, tagad visiem jātaisnojās. Un, nu, manuprāt, kā to vispār var izskaust? Kā? Te, nu, labi, visādi vecāki jau var visādi atnākt rakstīt, tas ir vai nav, vai to pārbaudīt ir grūti pēc būtības. Nu, tomēr treners un meitenes, tas, nu, tas tomēr ir, kā to atoties galā? Nu, Es domāju, ka nu, tas viss ir no audzināšanas, noteikti. No audzināšanas ģimenē, no viss kas saistīts ar tādām lietām. Jo es domāju, kad jāspēj, tas ir noši. Nu, es ar tā domāju, zin, ka man nav tās pieredzes, es ar tādām lietām, ne, man džek bija ar džekiem, es bišķi zinu vieglāk, kā strādāt ar meitenēm, bišķi savādāk, skaidrs, ka tur viņas savā vecumā, tur ir kaut kādas mīlestības varianti, nāk virsū un saprot, un tas ir, nu, bet par tām tēmām ir jārunā, mēs nevaram nerunāt arī, jo redz, pie kā tas ir nonācis, tagad nākušie treneri sapratīs. Kad kaut kur tas var uzplūst un nav ko vispār iesākt, jā, vispār par to domu. Uzvest, ka tā meitenē kaut ko gribās, vienkārši nocert pašā sākumā to. Tā es saprotu. Noteikti. Jā, tā es saku, mums jau padomu laikā jau nedrīkst te runāt, došiņi, jā, tur piemēri bija daudz. Nu, ko, Mārdi, apsveicu tev, kā saka, to, kad jums ir labs izredzes, nu, komanda labi spēlē, jums ir, teiksim, nu, labi kolektīvs, un mēs gaidām labs rezultāts. Ko, tu esi gatavs mūs iepriecināt pēc čempionāta? Darīsim, ko varēsim. Paldies Mārtiņam, paldies visai sieviešu izlasei par to, kad, kā saka, meitenes ir gatavs izcīnīt kārtējo ceļzīmu uz Parīzu. Mēs ticēsim un iespējams, kad arī tas notiks. Jo pēdējā laikā Latvijas sportam baigi labi iet, gan hokejam, gan 3x3, gan vīriešu basketbolam iet labi. Un es ceru, kad arī... Kas nu, saka? Stafetē parasti 4 posmi, tad mēs un pēc tam tad vīrieši izlasa. Oh, uz to arī paliksim. Paldies, uz redzēšanos. Savarbībā ar William Hill.